Sveiki visiem atkal! Turpinām filozofēt un runāt par lietām, kas ir palīdzējušas manā dzīvē, un ar kurām es gribētu dalīties, un kas iespējams arī varētu palīdzēt jums. Šodienas tēmā parunāsim par šādām tādām laulības lietām, kam mēs kaut kādā mirklī ejam cauri, un par laulības posmiem, kādus mēs piedzīvojam, un katrs varēs izsecināt, kurā posmā viņš atrodas. Man, tā kā citos video arī ir tā kā runāts par šīm laulāto tēmām, bet papētīsim vēl no citas puses. Tātad, kad mēs pieņemam pārmaiņas, tad mēs lielā mērā samazinām paša radītās ciešanas. Citos manos klipos arī tika pieminēta šī lieta, bet kas nav piefiksējuši, priekš tiem es atkārtošu galveno. Bieži ir tā, ka mēs paši radām sev ciešanas tāpēc, ka negribam atteikties no savas pagātnes. Ja mēs definējam savu paštēlu balstoties uz to, ko kādreiz varējām izdarīt vai kā agrāk izskatījāmies un ko nevaram vairs izdarīt tagad, tad pavisam droši, kļūstot par vecākiem, mēs nekļūsim laimīgāki. Dažreiz, jo vairāk mēs turamies pie pagātnes, jo kroplīgāka un dīvaināka kļūst dzīve. Ja mēs pieņemam pārmaiņas kā neizbēgamas, tad mēs rodam iespēju tikt galā ar ļoti daudzām problēmām. Bet, ja uzņemamies aktīvāku lomu un uzzinām par normālām dzīves pārmaiņām, tas vēl vairāk novērš ikdienišķās bažas, kuras rada daudz nepatikšanu. Daudzi cilvēki savā laulības dzīvē piefiksē kaislības samazināšanos. Mēs saredzam to, ka partneris vairs neatgādina to cilvēku, kurā mēs iemīlējamies. Sākās domstarpības, mēs esam, teiksim, seksuālā noskaņojumā, bet partneris ir noguris. Vai, teiksim, gribas aiziet uz kino, bet partneri neinteresē tā filma, ko tu rādīs, vai arī viņš vienmēr ir aizņemts. Cilvēki atklāja atšķirības, kuras nekad agrāk nebija pamanījuši. Partnerim liekas, ka viņi ir attālinājušies un nekas nav kā agrāk, un daudzi nolēma, ka tad laikam ir jāšķiras. Attiecību eksperti izdod daudz dažādas grāmatas, kurās ir stāstīts un teikts un pamācīts, ko darīt, ja noplok kaisle un romantika. Tur tiek piedāvāti ļoti daudz un dažādi veidi, kā atmodināt romantiskās jūtas, pielāgot dienas plānojumu, lai būtu vieta arī romantikai. Ieplānot romantisku izbraucienu, vakariņas, izteikt komplimentus partnerim, sarunas ar ļoti dziļu jēgu. Dažreiz tas var palīdzēt, bet dažreiz tā kā tas nelīdzēs. Un tamdēļ vien nav jāpasludina attiecības par mirušām. Viens no liederīgākajiem padomiem ir vienkārši paiet maliņā un novērtējiet šo situāciju un tad padomājiet par attiecību pārmaiņu modeļiem. Dzīvei ejot, mēs no bērniem kļūstam par pusauģiem, tad kļūstam par pieaugušiem un tad par veciem cilvēkiem. Šo visu procesu mēs uztveram kā dabisku. Bet arī attiecības ir dzīves sistēma, ko veido divi organismi, kuri miedarbojas dzīvā vidē. Un tāpēc ir dabīgi un pareizi, ka arī šī sistēma, tas ir attiecības, piedzīvos dažādas stadijas. Jebkurās attiecībās ir dažādas dimensijas – fiziskā, emocionālā un intelektuālā. Dalīšanās emocijās, ķermeniska uztvere, ideju apmaiņa, dalīšanās ar domām. Šie visi ir veidi, kā kontaktēties ar tiem, kurus mēs mīlam. Un ir pilnīgi normāli, ja dažreiz mazinās fiziskais tuvums un var pieaugt emocionālais. Citreiz mēs vispār negribam runāt, bet varbūt mēs vienkārši gribam, lai mūs apķer. Ja šādas problēmas mēs uztversim jūtīgi, tad attiecībās varam izbaudīt sākotnējās kaislas uzplūdus, bet ja tie noplok,
tad nevis satraucamies vai dusmojamies, bet atveram durvis jauniem tuvības veidiem, kuri arī var sniegt vai nu lielāku vai tādu pašu gandarījumu. Jūs varat baudīt dziļāku saikni, nosvērtāku mīlestību, priecājieties par partneri kā par sarunu biedru. Cilvēku vajadzības pēc tuvības mainās. To var iedalīt 3 posmos. Pirmais, turi mani savos apskāvienos, otrais, liec mani zemē, un trešais, liec mani mierā. Šo visu ciklu ļoti labi var redzēt zīdaiņiem, kam ir raksturīgs posms turi mani savos apskāvienos. Tad, kad bērns sāk pētīt pasauli, ir posms liec mani zemē. Un bērns iegūst neatkarību no mātes. Tā ir normāla attīstība un augšana. Pusauģa gados dominē fāze liec mani mierā, jo bērns cenšas veidot savu individuālo identitāti. Arī pieaugušo attiecībās notiek tāda pati posmu maiņa un mainās tuvības līmenis un lielos tuvības posmus nomaina lielāki attālināšanās posmi. Un arī tas ir normāli. Lai īstenotu savu cilvēcisko potenciālu, mums ir jāmāk sabalansēt vajadzību pēc tuvības un brīžus, kad gribam pabūt vieni ar sevi, lai augtu un attīstītos kā indivīdi. Tad, kad mēs to izprotam, mēs nereaģējam ar paniku un šausmām, tad, kad pamanām, ka attālināmies no partnera. Protams, dažreiz paaugstināta emocionālā distance var liecināt par nopietnām attiecību problēmām, par slēptām un neizteiktām dusmām, un tad attiecības var izjukt. Bet galvenais ir tas, ka augoša distance automātiski neliecina par nelaimi, bet var būt daļa no cikla, kas attiecībām dod jaunu veidolu, ar kuru vai nu atgriezīsies, vai pat tiks pārspēta tuvība, kura bijusi pagātnē. Tas, ka mēs pieņemam pārmaiņas un atzīstam tās kā dabisku sastāvdaļu miedarbībā ar citiem, var būt ļoti svarīga loma mūsu attiecībās. Tad, kad jūtam vislielāko vilšanos, it kā attiecībās ir kaut kas pazudis, mēs varam atklāt, ka notiek dziļas pārmaiņas. Šie pāries posmi var kļūt par pagriezieniem, kuros sāk nobriest un plaukt īsta mīlestība. Var jau būt, ka mūsu attiecības vairs nebalstās uz dziļu kaisli un vairs neredzam, ka mūsu partneris ir pati pilnība vai neizjūtam pilnīgu saplūšanu vienā. Taču apmaiņā pret to mēs iegūstam tādu skata punktu, no kura varam iepazīt otru cilvēku principā pa īstam. Redzēt viņu tādu, kāds viņš ir, tas ir atsevišķs indivīds, iespējams ar saviem trūkumiem, ja, un vājībām. Katram no mums galvā ir savs zoodārs, jā, ar saviem tarakāniņiem, bet tomēr šis otrs cilvēks ir tāds pats cilvēks kā mēs. Tikai šajā posmā mēs beidzot spējam veltīt otram cilvēkam šo patieso cieņu, un tā ir īsta mīlestība. Varbūt daudzas laulības varētu saglābt, ja abi būtu pieņēmuši dabiskās pārmaiņas savās attiecībās un veidotu jaunas attiecības, kas balstītas uz citiem faktoriem, nevis skaislu un romantiku. Ir cilvēki, kuriem pēc šķiršanās spriedze neskur izgaist, un viņi viens otru vairs tā kā nesaskata kā ienaidnieku un vairāk neko negaida. Un tādā miera stāvoklī viņi saprot, ka patiesībā viņi tomēr viens otram patīk, un ka viņi nevar viens bez otra, un ka viņi tomēr mīl viens otru. Protams, ka vairs nebūs tā, kā tad, kad apprecās pirmo reizi, ja? Bet tas var nelikties vairs svarīgi, jo šīs attiecības var veidot vēlreiz un veidot viņas pilnīgi savādāk, balstoties uz citām vērtībām. Un tātad, kopsavilkumā,
Mēs paši sev izvēlamies vīru vai sievu. Mums vienam otru ir jāiepazīst, jāsadraudzējas un tad jāiemīl. Daudzi cilvēki naivi domā, ka mīlestība ir tas sākumā tas puķīšu, konfektīšu periods, bet kad nokrīt šīs rozā brilles, ja, un romantika sāk izgaist, tad, kā jau es stāstīju, rodas nesaprašanās un grūtības, un partneri domā, ka mīlestība ir aizgājusi. Tāpēc šo visu periodu var sadalīt pa posmiem, un tie parāda, ka īsta mīlestība nāk ar laiku. Tātad, pirmais posms ir tā saucamais puķīšu, konfektīšu periods. Tas aptuveni varētu ilgt līdz 18 mēnešiem. Tad, kad vīrietis un sieviete iemīlās viens otrā, tad organismā veidojas hormoni, kuri palīdz redzēt šo pasauli tādās kā košās krāsās, un tās ir tās rozā brilles. Šajā periodā viss savā partnerī liekas superīgs un izraisa sajūsma. Ja? Cilvēks jūtās kā narkotiku reibumā. Šajā periodā nevajadzētu pieņemt izšķirošos lēmumus, jo šīs rozā brilles agri vai vēlu nokritīs un viss principā nostāsies savās vietās. Otrais posms ir pārsātinātības posms. Šajā etapā jūs jau ar skaidrām acīm saskatāt savu partneri un attiecības. Jūsu jūtu vētra sāk pierimt, un jūs pakāpeniski pierodat viens pie otra. Un, protams, jūsu uzvedība mainās, jo jūs kļūstat atraisītāks un dabiskāks. Trešais posms ir pretestības posms. Bez šī posma nekādi nevar iztikt, jebkurās ilgstošās attiecībās. Strīdi, ķīviņi, partnera netikuma atklāšana, tā ir normāla parādība šim posmam, jo partneri cenšas pietrīties viens otram. Jums var likties, ka šķiršanās varētu būt vieglākais veids, kā no tā izbēgt, bet izšķiroties jūs sapratīsiet, ka atkal esat nonācis puķīšu, konfektīšu periodā, bet jau ar citu partneri, teiksim, un jūs sākat iziet šos etapus no jauna, līdz atkal nonākat līdz pretestības posmam, un tad atkal vai jūs spēsiet šo posmu pārvarēt un virzīties tālāk. Zinu citus cilvēkus, kuri bieži maina partnerus, jo grib atkal un atkal šo puķīšu, konfektīšu periodu izjust, jo tad viņi jūtas, ka viņi ir iemīlējušies un viņi ir kā apreibuši, bet nonākot līdz pirmajām grūtībām, sabīstas un atkal sāk visu no sākuma, meklē atkal jaunu partneri. Ja izdodas pārvarēt šo posmu, tad nāks saprašana, ka tālākais ceļš arī ir iespējams, tikai pašam ir jāpastrādā ar sevi un jāpieņem daudzas lietas. Ceturtais posms ir pacietības posms. Tieši šajā posmā partneris jau pieaug un kļūst gudrāks. Strīdi jau vairs nav tik dramatiski, abiem ir saprašana, ka šie strīdi agri vai vēlu beigsies, un saprašana, ka ar attiecībām ir jāstrādā un ka tās ir jāsaglabā. Abiem jāsaprot, ka jāaudzina sevī pacietība, ir jāpieņem otrs, un ar gadiem nāk gudrība. Piektais posms ir pacietības un pateicības posms. Šie ir tas pirmais mīlestības etaps, jo līdz tam tā ir bijusi tikai tāda piestrīķēšanās vienam pie otra. Partneri sāk saprast savus pienākumus. Labs partneris aizdomājas nevis, kas ir otram partnerim jādara priekš viņa, bet ko tieši viņš var izdarīt otra partnera labā un ko viņš viņam var dot. Sestais posms ir draudzības etaps. Šajā posmā partneri kļūst tuvi. Viņi pa īstam viens otram var uzticēties, kā jau jums vistuvākajam cilvēkam.
šajā posmā paveras ceļš uz īstu mīlestību. Un 7. posms ir īstas mīlestības posms. Īstā mīlestība nāk ilgi un kopīgi izejot cauri sarežģītiem dzīves etapiem un kopīgi pārvarot problēmas un šķēršļus, parādot partnerim, ka viņš vienmēr var uz jums paļauties, ka jūs atbalstīsiet, cik būs jūsu spēkos, un arī viņš jums pierādīs to pašu. Īsta mīlestība nenokrīt no gaisa. Īstai mīlestībai cilvēki nobriest, kad atmet savu egoismu un aizspriedumus pie tās ir jāstrādā un nevienmēr jāmet plinti krūmos. Nu, tas būtu tā īsā kopsavilkumā tādos nopietnos teikumos, ko es gribēju pateikt. Aizdomājieties, kurā posmā esat jūs un strādājiet pie sevis un savām attiecībām. Paldies, ka skatījāties!